Vēl beigās, ka jūs mirstat, jūs paskatāties savam radītājam garām, jo jūs viņu nekad neesat pazinuši. Bet ziniet, es kādreiz tā smaidu saku. Godīgs nezinu, kāds Dievs izskatās. Es esmu tik daudz runājis ar viņu. Es esmu varbūt to vairāk par viņu stāstījis. Bet vienā sēdotē viņu zīmē tā, otrā tā. Un tāpēc es tā pasmaidu un saku kādreiz, varbūt viņam nav laika priekš mums ar ierastos tādā veidā, kad mēs viņu zīmējam, par gariem matiem, par šerām drēbēm. Viņš mums dzīves laika atsūta savas vietnieku. Un jums konkrēt viņš bija atsūtījis domāt. Neviens nav pērēt šajā dzīvē. Mēs katrs kļūdamies, ceļamies, un svarīgākais, ka mēs ieraudam un sapnām patiesību. Šodien jūs esmu tas, kas es esmu. Pateicoties tam cilvēkam, kas man ir ietekmies un veidojas slīpējis. Šodien viņam varam no sirds pateikt paldies. Otra lieta, es māku priecēties. Nevis par vakardienu, par rītdienu, kur es nekad nevarēšu saprast. Par to dienu, kas man nedotu šodien. Ko es varu tiešām izdarīt. Būt godīgi. Tas, kas es esmu, ir cilvēkiem, kas esmu. Un trešā lieta. Jūs vienmēr varēsiet viņam teikt paldies. Ka šodien esmu tas, kas es esmu. Pateicoties viņam. Kaut vaļēju. Un tāpēc, kādreiz pēdreiz cilvēku uzdod jautājumu, kāpēc, kāpēc tik ātri. Es tieši viņš. Šo jautājumu drušiem neviens nevies atbildēt. Vismaz neesmu. Bet viens jautājums, ko jūs varat šodien uzdot sev, un uz ko jūs varat atbildēt, ir nevis, ka pēc dolārs tika hanīnas promi, kāpēc viņš jums tika dodas. Ko viņš jums izmainīja jūsu dzīvē? Un ne uz sliktu, bet uz labu. Ko viņš ir mainījis un kā viņš ir ļāvis jums atbildēt? Es zinu, mīrē, ja cilvēks ir mācējis šajā dzīvē priecāšanas. Ja viņš ir mācējis novērtēt laipas ar dodas, ja viņš ir mācējis krāt gaismu, censties būt labāks, tad viņam Dievs būs jāpazīst. Viņš ir viņa draugs, kas visu dzīvi ir viņa vadījis. Un arī paņem viņu savās mājās atpakaļ. Un nav svarīgi, cik tu jau visi dzīvos. Laika vienmēr būs pamāz. Svarīgākais, ka tu aizēji mužīgāk, kā brīvs cilvēks. Un stāvi viņa radītāja priekšā. Ne kā naidnieks, ne kā svešanieks, bet kā draugs. Dolārs šodien aiziet atvietot viņu rīvus, kur viņu gaida nežumājas. Šeit ir labas uzskatzības, zem zieru sēras, smaža šūpās.
Un grau de neam. Un grau de neam. Deci chiar lasă din pe mapă, dar lasă un grau. Kad rīt ir mīļais, lūdzies paņem vainas un ziedus un mēs dosimies tālāk pavadīt. Lūdzies. Thank you.
Maskava pa imam na pesa da što gleda. Šodien es gribu no sirds teikt, dolārs nekad nebija viens, un viņš arī šai dienā nav viens. Tāpēc viņš turpinās dzīvot jūsos mīļi. Nav pareizi, ka vecāki labā savus bērnus. Bet svarīgākais mīļi šodien apzināties, dolārs neaiziet viens, bet viņš rod māju vietu jūsu sirdī. Viņa ļoti mīļa būtne šajā pasaulē, viņa brāļa dēls bija ārkārt. Un cits, ka viņš ar kodu nesies arī. Savu ne tikai tēdzi, tikai savu onkuļu vārdu un uzvārdu savai sirdī. Gaišu piemēram. Saicinamies īsti lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies no sirds Tev, ka mēs šodien dolāru arī par Aigaru. Par to īso laiku, kur Tu ļāvi viņu pazīt un iemīlēt. Un es lūdzu Tev par to mīļo sirdīm, kas šodien atvadās no dolāru un arī piemin šodien svētā gaišā piemiņā Aigaru, kas ir mūžība aizsaukt. Ka Tu ļauj viņu sirdi šodien atvērt, un ka viņa gaišā piemiņā par visu labo skaisto, ko drīkstē viņu kopā izdzīvot. Kad viņa spēj to vienmēr atcerēties un paturēt savās sirdīs ar pateicību. Lūdzam Tevi pieņem šīs dvēseles savā gaišā mūžībā. Ļauj viņiem iemantot Tavu mūžīgo dzīvību. Lūdzam Jēzus vārdā. Un apostulis Pāvils saka, neviens nedzīvo sev pašam, un neviens nemirs sev pašam. Ja dzīvojam, dzīvojam savam kungam. Un ja mirstam, mirstam savam kungam. Tātad vai dzīvojam, vai mirstam, mēs piederam savam kungam. Jūs atstājiet mani šai vietā, kur liepas un ozoli plauks, kur pļavas izsmažo rietam, kur gaiputni rudeņos saugs. Atstājiet mani šai pusē, kur zvaigznes augustā krīt, kur iešalko vēja un klusē, kur mēnesi aiz mākoņiem slīd. Palieciet dzimtajās mājās, tas ir mīļība. Lai visiem jums labi plājas. Es aizlūkšu.
Mēs uzticam dolāru Dievam, viņa radītājiem, Dievam viņa sargātājiem un Dievam viņa pestītājiem. Dolāru mēs atvedamies no Tevis šodien ar trijām saujām smilšu. Ticībā, cerībā un mīlestībā. Atdusies šeit Tēvzemes baltajā smiltājā blaku savam brālim, Aigaram. Lai Tava dvēseli šodien rod ceļu uz mājām uz mūžīgo gaismu. Šajā brīdī, mīļie tuvinieki, mīļie draugi, es lūdzu jūs pienākt un atvadīties no dolāru trijām saviem smilšu. Viņa, jūs paši varat nākt līdz.
Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs, tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dāvā tev savu mieru. Un kā aicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, es iesvētu šo adusu svietu dolāram Albertam, Dievu tēvu un dēvu. Tas svētā gadījumā. Te nebūs tev dolāri jaunas mūža mājas, lakus tavam mīļajam brālēm, Aigaram. Kur tev pieminēt un pateikties, un Dievs dos, tebi mūža galā arī satikties. Ir dziļākā līdzjūtība no manas puses, jums mīļie šajā dienā un izturība, un arī dolāru ģimenes vārdā jums sirsnīgi pateicību visiem, ka šodien ieradāties, ziedojāt savu laiku, lai būtu kopā ar dolāru ģimeni un arī viņam tik svarīgā dienā šeit. Ar jums bija kopā firma Velisā, un es arī mācītājs Kaspars Kovaļovs, un šajā brīdī lūdzu jūs pienākt un atvadīties no dolāru ar ziediem iedat svecītas. Ja vēl kāds vēlas, ko teikt, šis būtu piemērots brīdis. Paldies jums, mīļiem. Lai Dievs jūs atbaidu. Lūdzu. Tad to lielo varbūt uzreiz pa virsu. Thank you.
Ja,
Thank you.